Talsu Paugurainas dabas parks ir viena no Talsu novada pērlēm, ar izteikti Paugurainu reljefu un vairākiem nelieliem, bet dziļiem ezeriem. Zaļās Wikipēdijas pirmais pieturpunkts Uvja Dambarga vadībā tieši to arī pierāda. Lai nokļūtu pie skaistā sapņu ezera, jāpārver stāvas kāpnes, bet vēlāk atpakaļ tikšana jau būs kā neliels kardio treniņš. Ļoti daudz cilvēku zina teorētiski Talsu Paugurainu, ir lasījuši, bet realitātē droši vien nemaz nezina, kādas vērtības slēp Talsu Paugurainu. Tā radās šī ideja sabiedrību un varbūt arī uzņēmējs, kur nodarbojas ar turismu uzņēmējdarbību un citus interesentus, uzaicināt realitātē, iepazīt Talsu Paugurainas dabas vidi, kokaugus, kokaudzes un pārējo dabu, kāda zinoša cilvēka eksperta vadībā. Gīda Loma šoreiz uzņēmēs meža pētīšanas stacijas direktora vietnieks. Viņš stāsta, ka savulāk dabas parks veidots, lai daļu teritorijas pasargātu no kļūšanas par grants karjeru. Nereti šeit sastopami introducētu koku stādījumi, jeb tādi koki, ka šeit ievesti no citām zemēm, kur citādi dabas apstākļi. Es jūs te būs ieintriģējis par šo konkrētām takām izstaigāt, varat tad droši vēl kādreiz braukt un pastaigāt paši. Nē, takas vienas. Ja ikdienā ekspertam profesionāli specifiskāka publika, tad šoreiz viņam seko tūrisma speciālisti, piedzīvojuma terapijas praktiķi un vienkārši dabas baudītāji. Kur atkal ir savs viedoklis un tas, kas iedod ļoti tos pievienotās vērtības šai takai vai šim izziņas pasākumam. Pats smeļos vienkārši ļoti daudz tās idejas un domas, kas kā ir, kā cilvēki domā un tās uztveres ir ļoti dažādas. To, cik uztveres dažādas, pierāda arī francūziete Rozanna, kas Talsos ieradusies brīvprātīgajā darbā. Latviešu valodā viņa nesaprot vēl ne vārda, tāpēc vienkārši baudīja dabu un tās augļus. Parīzē mums nav apkārt tik daudz dabas. Tā ir lielpilsēta ar daudz ēkām, bet šeit izbaudu, jo daba ir vienkārši apbrīnojama. Šodien ir īstenībā tāda bioloģijas stunda par kokiem, par dabu, par Talsu Paugurainu un kā to var izmantot no arī piedzīvojumu terapijā, kā vidi. Jo šeit ir īstenībā pārsteigums. Talsos, man liekas, mēs neesam vēl vienu programmu taisējuši. Un pauguri ir diezgan vērtīgs materiāls, ko izmantot metaforu veidošanā. Piedzīvojumu terapijā. Daļai pārsteigums arī Eiropas birs, jeb Eiropas Savienības dalību valstu pārstāvošu koku stādījums. Šo sestdien zaļā Wikipēdija turpināsies Baltijas jūras un Rīgas jūras līča piekrastes mežos kopā jau ar citiem ekspertiem, bet projekts noslēgsies ar simpoziju. Simpozijā ir atkal šie paši eksperti un kopumā veido tādu kā kopsaucē par visām šīm dabas vērtībām ekspedīcijas dalībniekiem, bet varbūt arī citiem interesantiem. Projektu idejas autori īsteno kopā ar Talsu novada fondu un meža attīstības fondu. Iespējams, nākotnē zaļajai Wikipēdijai tiks pāršķirtas jaunas lapas puses, bet jau iepazīstot citas Talsu novada dabas vērtības. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, TV9 pakalni.